Labdien, labdien, labdien! Šodien mums ir superīgs rezultāts, ar ko padalīties. Un ļoti tāda tēma, kas ir aktuāla ļoti daudzām sievietēm. Un arī Ievai Mantisonai arī bija šāda tēma. Šā gada janvārī pamanīja ne tādas sajūtas. Ko tu pamanīji? Ik pa 20-23 rakstīju uz lapiņas, 20 minūšu starplaiks, 23, tik slikti, karsti, grūti elpot. Tas nav izstāstams, patiesībā tu nevar parunāt tad tajā brīdī. Jā, nu un galu galā izrādījās, ka tas ir? Klimaks. Tas ir klimaks, jā. Par to it kā nerunā, bet ir jārunā, jo bija tik slikti un nu, ir jārunā. Starp citu, jā, daudzām sievietēm liekas, ka tas ir kaut kas tāds, ka ar ko viņām klusībā ir jātiek galā un par ko arī tomēr tā, ka nepieklājās runāt. Kad nu kaut kā tev ir jāizcieš, jo tas jau ir normāli. Tev tagad ir tāds dzīves posms un tev tas vienkārši ir jāizcieš, bet nav jāizcieš pareizi. Daudz man tagad zināmas sievietes saka, es ciešu 3 gadus, cita 5, cita gadu, bet gadiem. Jā, tieši tā gadiem man arī bijušas sievietes, kas man raksta un saka, ka pilnīgi tu vispār tā izmoci katru dienu ar tādām mokām un nakti un ar šausmām, jo tu gaidi nākošo dienu, jo tās sajūtas ir tik ļoti sliktas un tik ļoti apgrūtina tavu ikdienu. Nu, un ko tu darīji? Tad es sapratu, kaut ko dodiet glābiet, es nevaru vairāk. Man vīrs noskatījās uz mani, viņš nesaprat, ko lai vispār dara. Un mana māsa ir Coralī. Un tu man ieteici to Fitomix for Women. Jā. Šādu te Fitomix for Women pamēģināju par divām kapsulām pēc brokastīm un pēc divām nedēļām man sāka attiekt jau retāk, pēc trim nedēļām pazuda vispār un pārgāja, bet ir tā, ka vajadzētu viņu dzert. Tomēr regulāri, jo es pamēģināju nedzert, jo, protams, tas maksā, bet tas nemaksā, vai es tās izjūtas, kas man tagad, ka man nekaiš nekas, tad tā nav tāda nauda. Tātad ir vērts ieguldīt, lai tu tomēr justos labi. Jā, es par to vairs nedomāju, tikai no rīta ir jāiedzer dabīgas. Jā, dabīgs, jo es arī no citām sievietēm vēl biju arī dzirdējusi ļoti pozitīvas atsauksmes, ka ļoti labi tieši darbojās uz dažādiem, uz svīšanu, uz dažādiem šiem te pazīmēm, dažādiem simptomiem un ļoti labi strādā. Tā kā mēs arī jums iesakam, jums nav jāmocās, jums nav tas jāpatur sevi un pašām kaut kā jāizcieš, bet ir risinājums. Vai ne? Jā. Paldies jums. Ja interesē sīkāk, dodiet ziņu.